Nicht wahr? Vielleicht waren. Abgekühlt. Und ja, wieder gucken, padrões, bestimmt 30 Minuten. Ich mache mich klar. Nice mind, boy. Ja. Na, na, na. Passt jetzt. Ja. Sorry. Ja. Ha. Curto, graças, Darí, Hugo. Baga? Uhum. Buvet. Qua. Cocoa. Coco buvet. Toxic, muito bom. Toxic, muito bom. Yeah. Não, toxic. Ist die als Musik ziemlich? Ja, ich kann. Da, nice. Wo ist denn der Bildschirm? Nein, ja, danke. Ich kann auch gerade nicht, wo ich Ist charge. da, da ist ja. Das ist neu. Hallo, Ja. Miguel. Ciao, os correntes, ja, acho que tá aqui. Acho que Es sind Europäer. Es sind in verschiedenen Partners 15 Betriebe, oder Italopäer. Ne, wir müssen nicht wieder mal um uns verraten. Ne, ist doch nicht gemacht. Mal, da ist es jetzt. Mal, du sei, Kalalu. Ne, ne, wir sind nicht Copyright oder so. Mal, du sei, Kalalu. Es hat den Bösen Pesch gehauen. Meu Deus, tá aí, ó. Uau, Pedro. Esse motor está bem tão ruim. Boba, plano. Viu, osso negar? Meu, não problema, se chita o baixo, é. Não é porque ficamos sem trópicos, não se põe, é. Ok, mas dizer que se trata de achar. Putin. Hugo, vari dabūt šķēre, nu, fucking šķēres nevajag. Vienkārši dabūt wow, lai uztaisītu wow. Nē, mēs visi leģitāti esam. Ko? Visi leģit video. Nu, gul, tas ir, tas nekas nav. Jā, Nu, gul, tas ir legit. Nu, taisam gul. Jā, es atradu kvalitāti. Jā, es arī. Nu, daudz gul, ka nav. Man jau pietiek. Man ir 6 būvu, 7. Man arī. Huh. Es zinu, kur būvēšu šo māju. Es atradu foršu vietiņu. Nav pārāk tālu no spawna pati visumā. Vismā taisni pāri ir spawns. Tu redzi? Spawn. Es šobrīd... Es redzu daudz, ko šobrīd... Vismā, paga, paga, es pameklēšu bišķi tālāk šitiem. Šitiem bišķi tālāk, ko tu taisītu. Jā, šis ten taisīšu lagūnā. Taisīt lagūnā māju? Jū. Man būs riktīgais farm land. Man jau arī pārsvar. Apjaustais zirdilim. Nē, zirdilim 7. Nē, šitais jau ir... Šitais ir Slim Shadys. Man ir tupaks. Mēs tādas kā pīvaicis dabūtu. Dabūtu vai dabūsim? Es nezinu tehniski. Ja es nelikšu nekādu mūziku fonā, tad mēs nevaram neko dabūt. Tagad Hugo nopauzēs un taisīs update, tad viņš jau būs mazliet izbrīsēlē māja. Ta-ta-ta-ta!
Vienkārši negribēju filmēt, vai ne? Nē, vienkārši nopauzēt. Tas būs interesanti. Nav interesanti skatīties, kā tu čāpo koku. Es nečāpoju šobrīd koku. Vienalga, ko darīs. Parādi tā, ka tev jau māja ir izdarīt. Uztaisīt, uzdarīt. Cilvēkiem parasti patīk skatīties, kā būvē māju. Nu, labi. Tā kā tev nepatīk skatīties, kā Dēns būvē māju? Nē. Nu, īstībā patīk. Nu. Bet Dēns būvē labāk mājas. Mēs labāk būvē mājas. Mana māja ir šičēks. Mana māja. Es nezinu, vēl man nav pat iesākt. Man ir iesākt un pabeigt. Tikai šičēks. A, tev tādu viņu paliks? Nē. Nebūvēsi savu mansionu? Es būvēšu barn mansionu. Ok. Šitā, šitā. Tas tev bija tikko. Kas? Tas sound effects tev tikko bija. Kāds sound effects? What the fuck was that noise then? Ok. Jāsāk būvēt. Tu jau kaut ko izdomāji? Jā, es teikti jau būvēju. Ko tu būvē? Lagūnā māju. Bet kāda tipa māja? Peldošu. Taisīsi lilipēdu? Tā kā. Taisīsi pats savu salu? Nē, no koka. Māju. Tik prasti? No. Nu, ierunājies tas, kurš dzīvo uz zemes. Nu. Vienkārši ātri Hugo pabeidz, bet kaut kādu sūdīgu šičēku uztaisāt. Drīz jāiet gulēt. Ok, tad ātri mums jādara pagas ātri uztaisīšu gultu. Uztaisi no sākuma, kur to gultu likt? Man ir kur likt. Kur? Tas ātri jādara ir. Uz savu lagūnu bullshit. Ātri pirms kāds iespalnojas, lai varētu. Man jau te pilna dirsas atspalnojasies. Man gan neviens vēl nav. Davai ātri ej mājā iekšā. Es jau esmu gultā. Es arī. Good night! Good morning! Es paveicos. What the fuck? Man nav to regulējis, bļa. Ķipa tas tur, spilgtums, bļa, riktīgi episki izstās kā kaut kāds anime. Kāpēc tā? Bļa, man besī tā skaņa. Vendermens skaņa, tipa, kad viņš ir tāds dusmīgā. Jā, ēgvalds. Pēši, bļa, un es guļu, un man ir... Bļa, es guļu, man ir... Sišlasies kru. Nē, Hugo, ko tu te dari? Es pēc kokiem nāku. Neatrauties, es jau esmu tev pārsot priek. Es jau esmu replantojis šitam. Nesi cits nocīst. Tāpēc jau es esmu Jackass un es nereplantoju ko. Pag, tu viņus nereplanto? Nē. Labi, labi, es replantošu, man ir 3 stāki ar samplingi. Kādā fakā to dabūju gatavu? Bet jau tas visu nocirtu! Meh. Es apēdīšu to ābu. Ko tu te bomžoji? Nāāā! Atcerstu.
nesaties, es kaut kādā noties. No gan. Toļā paldies. Tu cērti arī bērzus? Jā, arī. Man tu būs vajadzīgs. Kuram nav vajadzīgs? Cikam. Tak man tā šķiet viņam vajadzīgs. Es skrienu uz otru mežu otrā meža pusē. Skrien. Tev nepatīk mans mežs? Nē, nē, es sāc vienkārši tālāk loviem. Bet kāpēc tu nepalik šajā? Jo tur ir lielāks. Nepatīk mans mežs? Un teikt vajadzētu kādu, kas vienkārši pateikt size doesn't matter. In this case, size does matter. Stāk gribētu šitās puķītes pavākt, bet man no inventorijā vietas. Tev no mājās vēl česta? Ir, man ir četri česti inventorijā. Es tikai neesmu slodz zemē. Es neesmu tikai nolds zemē. Svēk! Kāpēc es nejāju ar zirgu? Man ar tās jautājums. Man nevajag jāt ar zirgu, man mājas te patās. Viņa var arī rautāt, tur patās ir. Es parādu, kuļi tās mājas. Viņas vēl būvējas. Nu, bet parādu, es vairāk kādā vietā. Jā, jā, tu liek. Pasaka, tu ir mājās. Jā. Who got the crafting table to public? Tu var ņemt viņu. Yay! Man brīvās crafting tables! Bet man nežēl viņi vajag. Jēp! Vajag vairāk bērs. Ai, es jau sāku bildot savu lielo māju. Tikai jāizdomā, kādu veidu māju. Nu, sāku nopļaušu zālu. Es zinu, kādu es taisīšu. Swish! Jālagoju tikko netīšām kaut kas. Tāpēc jau esi ūdeni, lai... Nā, tu pļauji zāli? Aha. Ūdzreiz var saprast, ā, tu pļauji zāli? Man ar šitā problēma nav jādzīvo. Man gādi. Es dodos mājību. Es tevi neradu? Es esmu godu vārdu skvidos otru pusi. Tu neesmu. Kur? Uz pretēju. Tev aizmugurs. Nē, tev... tev priekšā. Nē. Pa labu pagriezies. Vēl. Nā, pagaid. Es paņemu savu zirgu. Sen neesam viņu jāi. Nav jau tālu jāja. Nu, pati. Ātrā. Dzirdēl, tu tiec izmēģināts. Izmēģināts vai vēlreiz lietots? Vēlreiz lietots. Kā tu jau reiz izmēģināts? Man jāiet šito nocirst pašu sākumu.
Jo man nepatīk, kā izveidojas pats sākums jau. Kur tu esi? Es aizgāju jau. Tu nezināk, kur tas bāja! Nu, viegli viņu atrast, vienkārši. Tur, kur tavs mešs ir, atceries tur, kur es iznācu. Es neredu. L, bet kur galā? Es neredu. Ko tu neredzi? Es neredu. Kā? Nu jā, es jau nesācu būvē. Bet es neredzu, kur tu esi? Es tur patās. Neredu. Tā kā šeit kā bloki iet nos. Nē, es neko neredu. No. Tā. Tu ūdni tikko jājāj. Te nekā nav, te tikai ir tavs zirgs. Nu jā, šis ten vēl nekā nav. Bang rang! Labi, labi, izdarēt. Nu, es jau tev nedzētu prom. No way, Jose! Es pārtaisu visu tā sāku. Hugo, Hugo, apties savu zirgu. Bļe! Redzēsim, kas notiks tavu zirgu pēc dažiem brīžiem. Kas? Kāpēc? Es viņu nokastrēšu! Kāpēc? Jo neviens neaiztiks man slim šeidīt. Lūk, Dievs, ten ir ājas, es te gandrīz iekritu! Nu jā, es tenī arī iekritu gandrīz, es tev stāstīju par to. Holy shit! Jā, no to tu tālu, tu patās pāri! Šeit? Šeit, bet man ir... Nu, pretīt, man. Kā tik vien apkasvā caurumā, bet tagad neuztraucies, ir ģelt. Es tad taisīšu kūti. Būs uz zem jumta, nevis kā visi citi. Kā visi citi? Nav neviena cita kā manējais vēl. Nu, kā visi citi. Ok, es sāku taisīt. Uģinām tā zāle jānotāju. Tu taisīsi tur uz tā mazā lagūna, to mazo maiņu? Nu, es vēl paplašināšu lagūnu vēlāk. Man plāna liela priekš tā mazā lagūna. Labi. Kurš zina, varbūt man būs underwater komplekts. Jo viņš ir īsmā riktīgi dzirš tas lagūns. Atnācis apsties, ka viņš dzirš ir. Sauliet lejā. Uff, let me left. No, fuck you, didn't left.